Palestīniešu kaujinieku grupējums Hamas vakar sniedza atbildājas vai atbalstītajam pamiera priekšlikumam, tiesa ierosinot vairākas izmaiņas. ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens paudis, dažas esot īstenojamas, dažas nē. Viņš gan nesniedz sīkāku informāciju, kas tieši ierosināts. A deal was on the table. Galdā bija vienošanās, kas bija gandrīz identiska priekšlikumam, ko Hamas izvirzīja 6. maijā. Vienošanās, uz kuru cer visa pasaule. Vienošanās, ko Izraela akceptējusi. Hamas būtu varējuši atbildēt ar vienu vārdu – jā. Tā vietā Hamas nogaidīja gandrīz 2 nedēļas un tad ierosināja citas izmaiņas, no kurām vairākas pārsniedz pozīcijas, kuras bija iecerētas un pieņemtas. Izskanējas, ka pirms piekrist pamiera vienošanās piedāvājumam, palestīniešu kaujinieki vēlas rakstiskas ASV garantijas par pastāvīgu pamieru un Izraels spēku izvešanu no Gazas joslas. Es nevaru runāt vai atbildēt Hamas vārdā. Un galu galā tas var nebūt ceļš, kuru Hamas vēlas iet, bet Hamas nevar un viņiem netiks ļauts lemt par šī reģiona tā iedzīvotāja nākotnes. Izraela Hamas atbilde nav oficiāli komentējusi, taču kāda anonīma amatpersona apgalvojusi, ka Hamas atbilde principā ir piedāvājuma noraidījums. Jautājums, ar kuru mēs cīnāmies ļoti ilgu laiku, ir tas, kā nodrošināt plaisas pārvarēšanu starp šīm divām būtiskajām atšķirībām. Starp to, ka Hamas vēlas patstāvīgu pamieru un to, ka Izraela vēlas ķīlnieku atbrīvošanu un varbūt plānu turpināt karu. Katara un Ēģipte kopīgā paziņojumā norādīja, ka izpētīs Hamas atbildi un tālākos soļus saskaņos ar abām pusēm. Paula Koškina, Latvijas televīzija.